Pasaulē lielākās gāzes kompānijas Linde uzņēmums AGA darbojas Ziemeļ-Eiropas reģionā, kurā ietilpst Ziemeļvalstis un Baltijas valstis. Kompānija, piedaloties izstādē Tech Industry 2019, prezentēja jau esošās, kā arī uzsvēra vairākas jaunas lietas. AGA ir gāzes kompānija, kas nodrošina Latvijas tirgu rūpnieciskās un medicīniskās gāzes, kā arī konsultācijas tehnoloģiskajos jautājumos. Gāzes kompānija AGA ir lielākais gāzes ražotājs un izplatītājs Latvijā, un šodien viena no mūsu tēmām izstādē ir iepazīstināt auditoriju ar to, ka mēs mainīsim zīmolu no AGA uz Linde nākošā gada janvāra vidū, jeb respektīvi 14. Janvārī, un papildus mēs iepazīstinām klientus ar tām lietām, kas mums ir jaunas salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, jo mēs ne tikai piegādājam izejvielas, bet arī konsultējam klientus tehnoloģiskajos jautājumos. Daudziem mūsējiem klientiem liekas, ka metināšanas process ir samērā vienkāršs un ka metināt var ar jebkuru metināšanas aizsargāzi. Šeit mums fonā ir metināšanas postenis, kurā mēs esam pievienojuši un uzlikuši dažādas balonas ar dažādām metināšanas aizsargāzēm. Un ja daudziem liekas, ka metināšanas process bez šļakatām nav iespējams, tad klienti maldās. Un principā izstādes laikā gan mēs, gan arī klientu metinātāji var mierīgi pārliecināties par to, ka sametināt labāk, ražīgāk un bez metināšanas šļakatām ir visnotaļ iespējams. Izstādes laikā kompānija AGA piedāvā iepazīties arī ar dažāda veida degļiem. Šajā vietā mēs demonstrējam klientiem dažāda veida degļus, gan karsēšanai, gan arī metālu taisnošanai, jo parasti bieziem metāliem un paaugstināt stiprības metāliem, jeb tēraudiem, ir nepieciešama priekšsildīšana pirms metināšanas procesa. Un tad nu, mums šeit ir acetilēna gaisa degļi, ar kuriem klients var veiksmīgi priekšsildīt metālu. Un pēc tam, kad metāls ir sametināts, bieži vien mēs saskaramies ar deformācijām, kuras pēc tam ir jānovērš. Un šie te degļi principā, gan lielāki, gan arī mazāki, ir paredzēti dažādu biezumu tēraudu taisnošanai, lai noņem deformācijas pēc metināšanas procesa. Tāpat kompānijas pārstāvi piedāvā apgūt arī dažādas apmācības programmas, kā arī piedāvā konsultācijas, risinot dažādu deformāciju problēmas.